Thank you. Mūsu vasaras koncertu turnēja ir iegājusi savā, var teikt, noslēguma fāzē 12. Koncerts. Un tikai tagad varbūt mēs tā īsti saprotam, ko tad mēs darām. Redziet, kādēļ ir radīta maize, lai cilvēki to ēstu? Kādēļ ir radīts šis krāns un šī gumija, lai cilvēki atkal mācētu lidot? Un kādēļ ir radīta dziesma? Jā, arī, lai cilvēki turpinātu lidot. Lidosim šovakar visu vakaru un lidos varbūt dažlaps pirmo reizi. Jā, kā solīts, tā arī darīts. Nolaicu pirmo reizi mūžā pārvarot savus nenormālās bailes no augstuma. Tomēr arī šajā raidījumā nevis par koncertiem apkārt esošajām atrakcijām, bet par dziesmām un dziedātājiem. Tātad Rēzekne 95. Redzu tur zvaigzneti, zvaigzneti, pūtu kai saulēti. Jau pazīstamā vokālā sieviešu vienība LDP no Jēkabpils bija klāt arī šeit. Rēzeknes koncertā vispār bija ļoti daudz viesu, gan no Rīgas, Liepājas un Saldus, tomēr pievērsīsim lielāku uzmanību pašiem rēzekniešiem. Край наш милый и родной Латгалия. Цвети, Латгалия, цвети в начале трудного пути, ведь твой рассвет уже вблизи, Латгалия. Мат, ману виду, лабур мат, на тарманы парунат. Tev savu sirdī vaļāvēšu. Mā, piedod man par visu mās, kā tik maz tu jūti manas mīlas, manu glāstu mās. Много лет пролетело с тех пор, но таким же остался наш двор. Только мы повзрослели, а время, увы, не вернуть. И такие же все сизарим, и купаются так же в пыли. Но мне кажется, вижу я вновь королеву вдали. Lielu atbalstu šī koncerta sagatavošanā mums sniedza Rēzeknes televīzijas un radiokompānija FA. Bet kā izrādās, šīs kompānijas darbinieki ir arī lieli dziedātāji, kā piemēram Olga un Normunds. Es tolka mīk, mieždu prošlīm i būdušīm, imena un nazīvājica žīzni. Es tolka mīk, между прошлым и будущим, именно он называется жизнь. Es saku jūras dziļumā, kas tur mīdz, saki vētrā liedaļā, kas tur spīd, cetāviem matiem dīkstošiem, kas tur krīd, kas sakas pavēdiens. Kas tavā durā galvajā tiks, lai gaist, kas tavā naktī vēlajā liks, lai gaist, tev uz kultīm nedožiem tic, tik skaist, kā sarkan dzintars vien. Vēros tavos matu dzintars tajos krīt, tavās lūpās skatos dzintars tajā skan, tavā balsī klausos dzintars tajā skan, tik sarkan dzintars vien. Vēros tavās lūpās dzintars tajā svīt, tavā balsī skatos dzintars tajā skan, tavos matos skatos dzintars tajos krīt, tik sarkan dzintars vien.
Ludmila, tu esi noslēpusies. Tu esi te noslēpusies autobusā pirms koncertu. Tu tā sagatavojies, koncentrējies tagad. Atpūšos. Tu uzskati, ka šis koncertu brauciens tomēr mums ir atpūta? Nu, tas ir svētki, tas ir arī atpūta. Tas ir viss. Kas tev vispār ir dzirdēt? Vēlās mans sirds un... Tas ir jautri. Tā dziedāšana vispār, tā varētu būt arī gan darbs, gan atpūta. Visu mūžu. Es tā labprāt braukāt un visapkārt un dziedāt. Tas ir taču mans mērķis dziedāt un es to jūtu. All that I have is all that you give me. Did you never worry that I come to the point of your I'll give you all the love that I give you. Not if I drive and I can't it still. That in the rooms I see you the crossing. I can help a woman if she knows what's going on. Oh, you talk of love, but you don't know how it feels. When we realize that you're not the only one. Oh, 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 you let us stop before you tell me why. You better stop before you go and break my heart. Ooh, you better stop. Vispār tas ir kolosāli būt kopā un dziedāt visiem šeit. Visās vietās, kur mēs esam bijuši. Tev patīk vairāk tā, nu, tu savka, kas ir ap mums, jeb arī tie dziedātāji, kas nāk tur un dzied, vienalga kā? Nu, ir bijis visādi. Ir tā, kad patīk, kad ir kopā mēs esam tādi baigi forši. Nu, un, protams, man arī nekā viņš dejotēm, vai ne? Nu, kā tas var nepatīk? Jā, nu, pareizi. Arī kā viņš dejotēm patīk. Un arī, protams, tie izpildītāji citur, citās malās ir, nu, kolosāli. Saturos Blomē, kā mēs iztrakojamies tur priekšā, kad pie vietējie dziedāja, vai ne? Tur ir super. Well, it's one for money, two for the show. Three to get ready, now go, get go. Don't you step on my blue suede shoe. You can do whatever, but I have my blue suede shoe. You can knock me down, step in my face, slam my name all over the place. Do anything you wanna do, and I'll be able to move my shoe. But don't you step on my blue suede shoe. Well, I have my blues with you. My liquor from my old fruit jar. Do anything you wanna do. I'll be able to out of my shoe. Don't you step on my blues with you. You can do anything but I'll put my blues with you. Sieviešu vokālais ansamblis, vismaz lielākā daļa no tā, un mans rezumējums par mūsu kopīgi paveikto darbu šajā vasarā. Darbs ir paveikts ļoti, ļoti liels. Krietnais darbs ir šovasar padarīts. Citās vasarās tāds nav padarīts. Ko tad citās vasarās es, piemēram, darījusi? Nu, citās vasarās tur paguļu pa mājām, paravē dārziņu, tur pasauli Latviju neredz. Slikts vasars. Bet es domāju, ka mēs diezgan lielu dārziņu esam paravējuši arī šovasar. Nu, es domāju, Latvija gana izravēta. Kur tev pašai vislabāk patika, teiksim, no visām iepriekšējām pilsētām? Tulkumā. Tulkumā, jā. Un kā tev patīk tie
cilvēki, kas atnāk uz koncertu, skatīties vienkārši? Nu, viņi ir tādi īstie skatītāji. Atnāk jau tie riktīgie. Bet riktīgo ir daudz laikam. Nu, gana, gana. Un atkal es aizrāvos ar mūsu visur klāt esošajiem dziesmam manai paaudzei veterāniem. Lai gan šis vārds, protams, viņiem galīgi nepiestāv. Viņi ir jauni, jauki, dzīvespriecīgi, brīvi cilvēki. Arī es būtu ar mieru braukāt ar viņiem kopā visu mūžu un līdz pasaules galā. Bet vai pasaules galā ir dziesma manai paaudzei? Nezinu. Bet Rēzeknē gan ir. Visu rītu dienu pildēt skaļ, tev pie mans jānāk atpakaļ. Pāris dāju dzīves dzirno smaļ, tev pie mans jānāk atpakaļ. Kam tev vajadzīja prūļām ir, vai tad citu rūzu sādās ir? Vai tad citu sādu nenur ir, čet kā jūs divām kājām ir? Saki vidas tevi jāpārē, man jāzi kā būt nākotnē. Vai man viena jāna zūnotē, vai tu mani pilni pamitē? Līdz ar to mēs beidzam dziesmu manai paaudzei šīs vasaras koncertu turnejas atskaiti. Protams, vienmēr ir skumji, kad kaut kas ir beidzies, ir arī ļoti žēl par visu to, kas nekad nebūs. Bet ir arī gandarījums par vasarā paveikto un īstenoto. Atgriežamies pie normālā darba ritma televīzijas studijā. Skatieties mums kā vienmēr reizi nedēļā svētdienās. Bet uz atvadām Rēzeknes Grand Prix Mihails un Ilonija. Paldies par uzmanību. Mēs tepat jau vien esam. На целый день дому лишь одинокий свет в окне. И звук твоих шагов звучит в полночной тишине. Ah!